Re, viss ēters ir te! Un mums šajā brīdī studijā pievienojies ministra prezidents Krišānis Kariņš. Labrīt! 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 Par veselības budžetu runāsim vispirms. Vai redzat manevru iespējas saistībā ar šo naudas apjomu, kas ir tātad plānots papildus veselībai? Nu, pārāk mazs palielinājums, saka mediķi, gatavi protestēt. Vai redzat, ka tur vēl varētu būt kādas izmaiņas? Pirmkārt, es pilnībā saprotu jebkuru cilvēku, tai skaitā mediķis, kas uzskata, ka vajadzētu straujāk, vajadzētu ātrāk, vajadzētu labāk. Var tikai atgādināt, ka šī valdība tieši šodien iznāk, mēs 9 mēnešus strādājam. Visu, kā varētu teikt, daudz gada mantojumu mēs nevaram 9 mēnešos izlabot, bet soli pa solim mēs to arī darīsim. Nākamgad ir plānots 50 miljonu eiro pieaugums veselības aprūpei, vairāk nekā 1,2 miljardi, kas tiks ieguldīti. Mēs turpināsim palielināt ieguldījumus, bet arī, protams, vienlaikus tas ir ministras uzdevums, sakārtot sistēmu, padarīt viņu efektīvāk, jo tas, ka ir vajadzīgi vairāk naudu, arī lielākas algas, tas ir, protams, pats par sevi, bet vienlaikus mums ir jāsamazina, nu, teiksim, vai jāoptimizē, kādā veidā mēs esošos līdzekļus izmantojam, lai mēs varam no katra eiro lielāku atdevu dabūt. Vakar mums arī veselības ministra intervijā sanāca tāda mazliet dīvaina, ka viņa teica, ka viņa arī patiesībā šobrīd mazliet vēl cer uz Saeimu, uz opozīcijas spiedienu, un ka tomēr neliels palielinājums varētu tikt kaut kur atrasts. Kāds vispār tur teorētiski ir tāds mehānisms? Nu, ko teiksim, Saeima pasaka, nē, mēs tagad neapstiprināsim, kamēr tur nebūs cita skaita. Saeima var neapstiprināt budžetu, līdz ar to valdība krīt, un mēs esam, nu, kā saka, atkal tur, kur mēs bijām pirms 9 mēnešiem. Īstenība ir tāda, ka šajā budžetā visās jomās ir paredzēts pieaugums. Ir kopējs pieaugums par vairāk nekā 500 miljoniem eiro, 10 miljārdus mēs pārdalīsim nākamgad valsts budžetā. Kaut būtu tikai šī viena joma, kas ir jāsakārto veselības aprūpe. Diemžēl viņa nav. Tur mēs ieguldām naudu, mēs arī ieguldām nopietnu naudu izglītības sistēmā. Liels vai salīdzinoši liels pieaugums zinātnes finansējumam, kas gadiem ilgi faktiski ir iztrūcis, un tā pa ļoti daudzām jomām. Tātad, ja būtu tikai šī viena joma, nu, tad jau mums visiem būtu vieglāk. Diemžēl ir ļoti daudz kas, bet pa manevri iespējām, protams, ir. Bet tās pamatā saistās ar to, ka ir jānoraida budžets un līdz ar to valdība krīt, un tad nu, mēs sākam vēlreiz no jauna. Bet no jūs teikt, tā sanāk, ka tur neko papildus dabūt, tajā ar Saeimā arī nevarēs, vai arī būs kaut kam citam jāņem nost? Nu, var teorētiski var pārdalīt, nepalielinot budžeta deficītu, tas nozīmē kādai grupai atņemt un iedod otrai. Nu, man ir ļoti grūti iedomāties, ka Saeimas deputāti šādi te izlemt, jo vēlreiz šis budžets ir sastādīts valdībā, bet to sastādīja 5 politiskās partijas, kas veido valdību, kas ir arī Saeimas vairākums. Tātad varētu teikt, nu, Saeima jau ir vai Saeimas deputāti jau ir piedalījušies visā procesā. Un viņš ir gana sarežģīts, un mēs, tas, ko es varu teikt par valdību, mēs soli pa soli sakārtos. Mēs droši vien nekļūdītos, ja mēs teiktu, ka aizvadītajās vēlēšanās teiktu katrs politiskais spēks, it īpaši no tiem, kur iekļuva Saeimā, teica, ka prioritāte noteikti vai viena no lielajām prioritātēm ir veselības aprūpe. Vakar arī Ilze Viņķele, veselības ministra, mūsu studijā teica tā, nu, ka tieši tā koalīcijas sadrumstalotība ir tas iemesls, kāpēc veselībai, kura it kā ir bijusi prioritāte, tas pieaugums ir tik Nu, vismaz summā ir niecīgs un attiecībā pret IKP, nu, tā kā pat kritums sanāk. Tad ir tā, ka tur katrs tomēr jūs rāvāt to deķi uz savu pusi un veselībai čiks vien bija? Nu, vēlreiz, šogad mēs pielikām 87 miljoni. Ja kāds var nopietni seji teikt, ka 50 miljoni nieka pieaugums, nu, tas ir ļoti liels pieaugums. Bet 600 kopumā budžets augt, tā kā, nu, ne? Bet mums ir arī 200 miljoni, kas aiziet lielā mērā pensiju paaugstinājumam, ko tā kāds argumentēs, ka mums nevajag paaugstināt pensijas. Jau tagad sāk izmaksāt lielākas pensijas. Es domāju, ka tas gan nebūtu pareizi. Mums ir jālīdzsvaro, un kaut vai tur būtu viena partija valdībā. Šī pati partija, vai tā būtu man vai cita partija, sastaptos ar to, ka nav tikai šī viena lieta jārisina. Un diemžēl, un es saprotu katru, kas mēģina sabiedrībai vai, teiksim, nu, grupām teikt, es jau pa jums cīnījos un es tikai pa jums. Protams, un katrs ministrs ir, es varu teikt, godām iestājies pa savu nozaru. Katrs ministrs ir darījis savu darbu. Mans uzdevums, mūsu uzdevums kopīgi ir tomēr samērot un
lielākais tieši pielikums, naudas pielikums, ko mēs izvēlējāmies pie tieši veselības aprūpes. Skolotāji saka, ka viņiem arī tas algu pieauguma grafiks netiek pildīts. Arī taisnība? Vēlreiz, mēs līdz šim esam pildījuši to, kas ir ministrs kabineta noteikumos pateikts. Un, tur ir ļoti skaidri teikts, ja notiek reformas un ir nauda budžetā, tad algu grafiks un paaugstinājums iet uz priekšu. Mums ir garantēts tas, ka no 1. Janvāra turpināsies, tad tur ir 23 laika miljoni nepieciešami, un tad ir jautājums par to, kas notiks nākam septembra, vai mēs varēsim turpināt algu pieaugumu. Tas, ko mēs sakam, ko es arī kā valdības vadītājs, līdzīgs kā pagaišā vai kā šogad 19. Gadā, ka ja reformas turpināsies un mēs atradīsim naudas līdzekļus, tad arī tās algas ies uz augšu. Ar to naudas līdzekļu atrašanu šobrīd nav skaidrs, kas avots varētu būt, bet viens no avotiem, ko mēs šogad jau redzējām, ir turpināt pārskatīt esošos budžeta programmas, vienmēr tādas, kuras nepildās vai ministrs pats konstatē, ka viņas nav efektīvas, un tās mēs jau šogad vairāk kā 94 miljoni pārdalām jaunām prioritātēm, nu mēs turpināsim to darbu. Tātad nenoliedzami mēs visi saprotam, ka tas ir svarīgi, bet mums nevar būt tā, ka valstī jebkura viena sociālā grupa vai viena interesētā puse pilnībā panākt tikai savu. Ne jau, ka man ir žēl, es gribētu, ka visiem ir viss, cik pras un vēl vairāk. Bet tā īstenība ir tāda, ka ar visu budžeta pieaugumu, un viņš ir ievērojams, un visur ir algu pielikumi, lielā mērā visu pārdalītā nav tieši ies algās, ne infrastruktūrā vai ceļos, visvairāk pieaugums, bet tieši algās, ka mēs saprotam, mēs daram, bet tas būs vairāk gada process, lai sakārtot veselības aprūpes sistēmu, lai sakārtot izglītības sistēmu, un viņš iet roku rokā ar administratīvu teritoriālo reformu, kas ir tagad Saeimas likumā jau tiek skatīts. Sakārtosim pašvaldību tīklojumu, tam būs vieglāk sakārtot izglītības sistēmu un veselības sistēmu. Tieši šodien es ar abiem ministriem ne kopā šoreiz individuāli tikšos, tieši lai runātu par viņiem, kādā veidā tagad, ka mēs redzam apmēram, kādas tās teritorijas būs, kas ir nākamais, ko viņi piedāvās, lai sakārtot un lai tautai būtu skaidrs, kāds būs skoltīklojums, un lai tautai būtu skaidrs, kāds būs slimnīcas tīklojums un slimnīcas piedāvājums. Starp citu par teritorijas reformu, kāpēc tika apstiprināts Nacionālās apvienības rosinājums, nu, tātad sākotnējo modeli papildināt ar trim jaunām pašvaldībām Liepāja, Daugavpils, Rēzekne? Tas bija ministra Pūces priekšlikums, un nu, tur ir, kā viņš pats skaidro, tur ir zināmi kritēriji, nu, kā saka, kad pieprasa visas puses, un tad, kad abas, teiksim, ja izdala, kad abas pašvaldības ir pietiekami lielas un atbilst kritērijiem, nu, kad tur ir pietiekami iedzīvotāji līdz to nodokļu bāzes, nu, lai varētu pastāvēt. Bet nu, tas bija ministra piedāvājums valdības sēdes laikā. Jā, augstākie Latvijas juridiskie spēki, par citu tēmu runājot, lēmuši, ka tās aizdomas, kas bija par ģenerāla prokurora Kalmējera neatbilstību amatam, nav pamatotas. OECD pauž bažas, ka nu, tagad tieslietu ministra kritika prokuroram, nu, kā saka, nav laba tiesu varas neatkarībai Latvijā. Vai Bordānam, tieslietu ministram Jānim Bordānam, jūsprāt, pilnībā šobrīd jābeidz cilāt šis temats vai jāturpina? Ja ir aizdomas joprojām? Jebkuram var būt aizdomas par jebko. Jautājums ir, kādas ir sekas no tā. Šajā gadījumā Saeima cēla jautājumu, no 30, cik tur deputāti paraksts, un atbilde ir tāda, ka tur nu, nekā ar ģenerāla prokurora darbību konkrēti nevar, nu, kā saka, vainu atrast, un tādā veidā, ka tas būtu kaut kādā nu, sodāms. No tieslietu ministram ir faktiski ļoti liela vara valstī, pareizi ar, un ir ļoti daudz, kas valstī jāsakārtot. Es par tiešām izteikt labas vārdas par tieslietu ministru tieši finanšu sektoru sakārtošanas ziņā, gan ar tiesisko paļāvību likumu sakārtošanu, gan ar iniciatīvu, kas tagad mēs veidosim speciālās ekonomiskās tiesas. Jūs caur puķiem sakat, Bordāna kungs, strādājat labi, beidzat raustīt Kalmējeru? Es uzskatu, ka jebkuram ministram ir jākoncentrējās uz savu tiešo darbu, un es varu arī teikt, ka Bordāna kungs faktiski
To arī dara sopa solim. Lielais jautājums, pie kā mums ir jāmēģina ķerties valstī klāti, ko mēs varam darīt un droši var kaut ko darīt, lai saīsinātu šos šķietam ļoti garos tiesas procesus. Tas nav labi valstī, kad nu, varbūt tās nav, tie nav visi procesi, tie ir viens otrs ļoti redzāms, bet tur ir iespējams kaut kas maināms vai nu likumā un vai procedūrās. Un šīs ir tās lietas, kas tiesiet ministram ir jādara. Un noslēgumā vēl, kāds ir jūsu personīgais viedoklis? Vai Latvijai vajag piedalīties Expo, kas nākamgad notiks Dubajā, un kad varētu būt arī tas oficiālais lēmums zināms? Nu, par Expo tas tiešām ir ekonomikas ministra rokās. Tas ir lēmums, kas tika pieņemts laikam pirms 2 gadiem, ja es nemaldos. Nu, ir savu jēgu un loģiku piedalīties šādos pasākumos. Tas ir, tā ir vieta, kur valsts var sevi labi reklamēt, kur mūsu uzņēmēji var sevi labi reklamēt. Tur tomēr liels, parasti ļoti liels apmeklētājs skaits no visas pasaules un valsts var sev parādīt. Bet konkrēti, kas notiks šajā Dubajas gadījumā, nu, tas ir jautājums, kas ir jāuzdod faktiski pareizi ekonomikas ministram, ne Mirokungam. Sagaidat atbildi drīz? Jā, nu, tur vakar mēs valdībā pieņēmām lēmumu, kad ar esošo procedūru, nu kā, ka to mēs pārtraucam, jo viņš nedarbojas. Mm-hmm. Nu, tagad jautājums, vai kāda cita procedūra būtu tāda, kas varētu rezultāti dot. Nu, jo jābūt jau visiem skaidrībā, nu, vai nu būs vai nebūs. Un kad sagaidat, kad būs skaidrība? Nu, es cerētu, ka nu, tuvākā mēneša laikā, ka tam būtu jābūt, jo laiks jau iet uz priekšu. Vai nu būvējam to paviljonu vai ne? Mm-hmm.